Tā, kamēr ir svaigs, gribas pastāstīt vakardienas to channelingu. Pagaidīsim pāris sekundes, lai kamēr nenokarās. Es redzot atsauksmi par GoPro 4. Es filmēju ar GoPro 4, viss ierakstu, es redzot atsauksmi. Pirmā atsauksme ir tāda, kad salīdzinot ar GoPro 2, kas man pirms tam bija, kuram varēja piesprost mikrofonu klāt, šitam nevar piesprost mikrofonu klāt, ir jāpar kaut kāds speciāls vats, ko es ebayā pasūtīju. Un tas speciālis vats nestrādā. Tas nāk tagad es ierakstu paralēli skaņu vēl šitādā verķī, lai skaņam normāli, bet tam viņš saliek kopā celiņas, lai viņš normāli iet. Otrā atsauksme numur 2, bet tas bija arī otrajam GoPro, kad ierakstot mēdz kameru vienkārši paņemt un pat izslēgties ārā. Tā kā priekš tāds stabils ierakstīšanas ir tā lielā kamera, bet lielā kamera, es viņu vienu brīdi liku mašīnā, un tā lielā kamera nu, kratījās un nolūza no tā statīva. Tā kā tā vajag normāla statīva. Tā vismaz ir stabila, kvalitīvi, droši, un es atceros, paldies visiem, kas pa viņu noziedoja naudu, tā kā man tā iepriekšā kamera nosprāga, un tas GoPro 2, kad nosprāga. Šī kamera darbojās, tā lielā kamera ir ierakstījusi ļoti daudz svarīgus momentus, un viņa darbojās ļoti, ļoti uzticami un labi, un viss kopā tā kā mikrofons vēl vispār krūti ir bonus. Nu jā, un tad pa vakardienas channelingu, vakardienas channelings bija, nu pirmais es jau teicu ar visiem, kad es neesmu channelingos jau gan izē pusgadu. Mēs arī teicu, ka tāpēc, kad nav šitas laiks, gribas savas lietas padarīt, nu tā kā, nu, Es pat uztaisīju vienu video, bet es nezinu, vai no šī brīža jūs viņu esat redzējuši vai neesiet, bet paskatieties to video, kur es esmu pazudis, viņš saucās. Tad īsumā, jā, pa vakardienu, es gribēju ātri, bet nu jau pagājuši 2 minūtes vidikam un vēl nekas nav pateikts pa vakardienu. Es nezinu, kāpēc tā vienkārši ir, bet nu labi, es ceru, ka jūs esat pacietīgi klausītāji. Nu jā, un tad izveidojas tas saikne un faktiski... Ja dažreiz ir tā, ka es jūtu to saikni ikdīgi izteikt, tad, nu, duši vien arī tāpēc, ka es sanāšu channelingos un vispār nemeditēju vairāk kādu laiku, jo tad, nu, ir tā, tāpēc, ka strādāju, dažreiz jau pa naktīm strādāju, kad, nu, varbūt ir tā, jā, nu, ka tas viss atspogļo to, ka, nu, man gribētos izbaudīt to saikni vairāk, bet neskatoties uz to visu bija tik un tā riktīgi labi vismaz priekš manis, un man patikās ļoti daudz domgraudi, kas tur bija apakšā, bet, Es nezinu, vai klausītāji viņus visus atcerās, jo es pats neatceros tik daudz, bet tos tipiskākās epizodes, kas man palika atmiņā, tās var atsaukt. Kaut gan parasti tā, ja sāk iet tam sižetam cauri, tad arī kaut ko vēl atcerēs vairāk, bet nu tā pa lielam nav tā, ka es vispār neko neatceros, bet ir tāds epizodes, kas tikai galvā palika pašam. Viena no tām bija, viņš stāstīja par 5 tā kā likumus, ko viņi teica, tie tikai nav likumi, bet nu tā kā, Es pat nezinu, kā lai tos nosauc. Mašīna tipiši rīkstās, izslēgsim gāzi. Tie ir tā kā tādi... ņem vērā apmēram, nu tā, tā kā... Seko līdz norādījumiem. Nu jā, un tad es neatceros tos pirmos 2 vai 3. Es neatceros īsti tos pirmos 3, es atceros tikai tos pēdējos 2. Nu, varbūt to trešo vēl atcerēšos. Nu jā, varbūt... Nu, vienalga, krāziņā es viņus nosaukšu, un es neatceros, es zinu, ka pēdējā 2 tie točni bija tos, kurus es atceros. Tad viens no tiem bija, pirmais, otrais vai trešais bija, nekad, nu, piemēram, tu esi uzsācis savu lietu, ko tu gribi darīt, nekad nepārdomā to. Nu, piemēram, es tagad sāku iet ceļojumā un nepārdomā to, kad, kāpēc es tagad sāku iet ceļojumā. Varbūt man vajadzēja iet ceļojumā, varbūt man nevajadzēja iet ceļojumā. Nekad to nedari. Un tas ideja tam visam bija apakšā tāda, kad neaudzini sevī šaubu, tā kā, gribas teikt, šaubu māti, bet netrenē sevī un neaudzini sevī šaubas, pārdomas un tādas lietas. Tas tā kā ar laiku vienkārši ņems nost tev visu to potenciālu tādu, kas tu esi, tā kā neveido sevī, netur sevī neko tādu, pat neaudzē, pat nedaudz iespēja audzēt. Es daru, pat nedomā, kāpēc to daru. Es vienkārši daru un viss, es daru to un viss. Tālāk, ceturtais bija pasniedz roku pretīm cilvēkiem, kas vēlas doties līdzi tavā ceļojumā. Tas bija tā kā,
doma. Tā kā, nu, tu tagad esi sācis iet ceļojumā, un tu viņi stāstīja to stāstu par to mazo cinīti, kas to ezīti satika. Es nezinu, vai tas stāsts kaut kur reāli eksistē. Vai tas ir reāls stāsts vai nav reāls stāsts, es to nezinu, bet viņi ņēma no kaut kādas grāmatas, ko viņi traktēja, ka tāda grāmata esot, tāds stāsts ir vienīgi. Man baigi miglainis bija tās bildes, vai tas ir cinītis, iztījās bišķiņ pēc maziņas sprīdīša, vai tas ir cinītis, vai tas ir kaut kāds ezīts vai lācīts, kas tur jau nāca klāt, bet kādā ziņā tās attiecības tajā stāstā bija skaidrs, kas tur notiekās. Un tas nozīmē to, ka ja tu ej un virzies savā virzienā, ja tu ej un virzies savā ceļā, visums tev nāks un būs līdzbiedri, būs līdzdalībnieki, kas tev pēkšņi kā jauni draugi uzradīsies, kas tev pēkšņi kā jauns iespējas uzradīsies. Tas var būt arī, nu, visums tev padod roku vienkārši. Viņi tā kā uzskata, ka pēkšņi visums tev gribēs palīdzēt un padot roku. Nu, iedomājies, tad tagad ej pa to mežu, tu esi uzņēmis mēķi, ka tu gribi aiziet līdz kaut kādai meža akai, tu pat nezini, vai tāda ir, bet tu iesi un meklēsi to meža aku. Un tad tev pēkšņi uzradīsies iespējas draugi, kaut, viņš teica, kā maziņš paugriņš. Var atvērt ļoti daudz iespējas tev mežā, tu vienkārši apsēdīsies pie viņa un pēkšņi tev ļoti daudz jaunas idejas ienāks, kad paņem roku pretīm iespējām, ko visums to piedāvā, neesi ieciklējies uz mērķi, neesi ieciklējies un paralizējis savu to redzēšanu, esi atvērts iespējām, esi atvērts tam, ka tu ej un pēkšņi tu uzvan kaut kāds draugs, vai pēkšņi tev kaut ko kāds pasaka, vai pēkšņi tu kaut ko aizdomājies, vai pēkšņi tu redzi tā kā ceļazīmi, nu, piemēram, cipari 11, 11, 12, 12, tur, kas tev liek, ev, kaut kas te ir, ķipa paējiem pretīm, ka paņem to roku pretīm, ko visums to piedāvā. Visu laiku es atvērts iespējām, un pat viņi tā kā piespied to, ka, ja tev tā liekas, ka tā ir pat maziņa iespēja, ko tev piespēlē, paņem viņu pretīm, obligāti paņem viņu pretīm, noliec visu pie malas, paēj pretīm, pasties, kas tur ir, obligāti pasties uz iespējām. Piektais bija, bāc, kas bija piektais, tas bija tas pēdējais. Jā, izveido to vidi, ka, nu, tur bija atkal tas stāsts par to cinīti, es to stāstu pastāstīšu, cik es atceros viņu sākumā. Kad tas mazais cinītis ir iegājis tajā mežā, viņš ir sabijies, viņš ir pārbijies, un tad satiekās tas, nu, piemēram, tas ir ezis, tas liels tāds, tā kā suns, viņš tā, kas tas ir, viņš reiz skrien klāt, viņam un skatos, un degunu tam sejā iebāžu tam maziem cinītiem, kurš ir pārbijies, viņš ir tikko no savām mājām izgājis ārā, viņš ir visu savu dzīvi sēdējis mājās, tas mazais cinītis ir beidzot saņēmis drosmi iet pasaulē, un viņš tagad ies un meklēs to, nezinu, to laimi, vai to aku, vai to, ko viņš tur bija ieņēmis galvā, es nezinu, bet viņš ies tagad beidzot un meklēs to, un te nu pēkšņi viņš iziet ārā tumšā mežā un no krūmiem izlec ārā kaut kāds, nu, briesmonis un lec viņam virsū, un viņš ir līdz ausīm pārbijies, kas tas tāds ir. Un tas sunīts, nu labi, viņš ir ezis, viņš ir tā kā suns, viņš tā kā ezis, izstās pēc eža, bet uzdās tā kā suns. Viņš tā, wow, nekad mežā nav bijis tāds cinīts, viņš tā uzreiz, a, nu, kurienes tu izlīdi, tipo, nu, kas tu tāds esi, ko tu te dari? Pilnīgs šoks, kad, nu, nekad ir kaut kas pilnīgi neredzēts te ir uzradies. A tas cinīts ir pārbijies, jo viņš domā, ka viņš tur, nu, nezinu, kaut ko sliktu viņam izdarīs. Nu, nebija doma tur vispār par kaut ko sliktu, viņš vienkārši izbijies un pārbijies, kad, wow, ka, nu, kas ir notiekās, ārprāts jāmūk, kaut kas tāds. Un tad beigās viņš saprot to, ka šī dzīve tam ezītiem, dodoties šajā virzienā, dod visu laiku jaunus un jaunus draugus, kad tās iespējas tik pavarās vaļā. Un kad tas cinīts paņēma to iespēju pretī, viņš sadraudzējās ar to ezi, ja. Un tas ezis beigās izrādījās ir milzīgi liels atbalsts, jo arī tas ezis ir aizrautības intereses pilns, bišķiņ uz asarām sitas viss tāds sirsnība, nezinu, kā pasakt, aizrautības intereses pilns, kur tad nu mēs dosimies, kas tad nu būs jauns aizraujošs piedzīvojums, būs jauns aizraujošs ceļojums. Un viņš tā kā, tas cinīts iet pa priekšu un tas ezis iet līdz, man tagad jauns labākais draugs, mēs dodamies aizraujošā ceļojumā. Un tas cinītim beigās šī visuma iespēja izvērtās kā pa, nu nezinu, tā kā tāda absolūta dāvanu, palīdzību, atbalstu tev tajā ceļā, kurā tu virzies un aizraujoši piedzīvojums tev aiziet. Un tad bija tālāk, tad, kad tas piektais, jā, tas noteikums vai likums vai ieteikums, tam cinītim viņš saņēma dušu, tagad ar to ezīti iet iekšā, nu milzīgi, tumšā, tur tādā baismīgā džungļa mežā. Viņa tā kā nonāca pļauta malā un nu tagad jāiet iekšā.
Un tas ezīts pilnīgi sabijās, viņš tā kā es tā cinīšu nostājās, bet cinīts viņš ieelpoja, izelpoja savu enerģiju uz āru. Un viņš ir pilnībā pārliecināts par sevi, pilnībā pārliecināts, ka viss jums sniegs viņam viss, kas viņam ir vajadzīgs, viņš dodās iekšā tajā mežā. Un tad tur bija tie sižeti tādi, ka tur piemēram ir kaut kāda nu, čūska, kas nu, normālā gadījumā uzbruktu, piemēram. Un ka tā čūska sajūta to enerģiju, kas nāk iekšā tajā mežā no tā cinīša, tur, nu, teiksim, 10 metru rādījusā, tā čūska pastās un aiziet citu virzienu. Viņa tā, ai, labi, okay, aiziet citu virzienu. Bet, savukārt, ja tas cinīts ir tā sarāvies, bailīgs un kas te ir un tamlīdzīgi, tā čūska tāda izloga sprandu un nu, tūlīt samizosim šitos divus. Un tad, kad tā, kā es to redzēju, to stāstu, kā viņš manā personiskā dzīvē iedarās, ir apmēram tā, tad, kad es tagad iešu kaut kur strādāt, nu, pastrādāt, piemēram, man vajadzēs, tad es paņemšu ieelpošu, izelpošu, iztaisīšu tā, tā kā šī ir tagad mana darba vide, šeit es tagad pastrādāšu, un tas viss, ko tas nozīmē, nozīmē to, ka tad visi traucējumi, nu, kā piemēram, pēkšas telefonu zvans, kā tur, es nezinu, loka kaut kas tur nobrācās vai kaimiņiem augšā sāk brēkt un viss kaut kas tāds, kad tas mazam manā enerģijas laukā neienāk, es mazam to neuztur, es mazam to nejūtu, ka šis ir viss mana darba vide. Un es sapratu to, ko tas vēl doda, ir to, ka nu, dažreiz mēs kaut ko ieņemam galvā, mums ir jāiet un jādara, tagad mēs ejam un darīt un pēkšņi viss brūk un plīst un nekas nesanāk. Un tad tajā gadījumā vienkārši izveido to enerģisko to lauku, nu, šajā gadījumā kāds bija. Un, tev pat tas pasargā no tā, ka kaut kas var izdoties, neizdoties, plīst un neplīst, ka tu esi tā kā tādā savā vidē, kur kaut kāds ārējās enerģijas tie traucēkļi, nemazam tev tā neiespaido. Nu, ot. Un tad bija, nu, tas neatceros tos pirmos divus, tos neatceros, bet es zinu, ka šitie 5 noteikumi bija diezgan labi, man liekas, viņi ir ļoti vienkārši, ļoti noderīgi un ikvienam tā kā par labu to, nu, nezinu, atskaites punktu, bet par attaušanu atmiņā nodara. Savukārt nākošais tās bija par nākotni, kaut ko tur prasīja. Un man patīk, nu, tas sens saka, nu, lielāko nākotnes notikumu, kas būs, nu, tuvāko 3 gadu periodā Latvijā. Viņi tādi, nu, tiks atklāt divi lielākie torņi Latvijā. Viņi kā torņi, kā tie cilindri veidīgie torņi, kas ir Daugavas vienā krastā. Okei. Okay. Nu, arī tas ir liels notikums, bet tas bija smieklīgi. Nākošais viņš nu, vēl kādu, tas Enriko tā stautra pat pie tiem torņiem skrien cauri, kas tur riņķī vēl ir. Daugavas otrā krastā savukārt būs ļoti daudz cilvēku tautas stārpos, kas tā kā ies un dziedās. Man pirmā tā asociācija nu, izklāsās pēc, nu nevar saprast kaut kādas svētki, tautas svētki, es nevar saprast. Es, nu, protams, es nezināju to, bet sens teica, ka nu, nākam vasara ir šitie dziesmu dejas svētki un Rīgai 100 vai kaut kas tāds tur, nu, kroču, kaut kāda svētka šitāda. Un es tā, okei, okay, nu, labi, tas tā kā vēl sakrīt, tas tā kā, nu, to tā kā, tas vēl tā kā varētu sakrist. Un tad, ko viņi vēl teica, ka nākotnē ir ar sabiedrisko varēs maksāt ar telefonu. Es nezinu, viņi laikam uz tiem sabiedriskiem transportiem ļoti orientējās, viņiem tas ļoti izklēdē patīk. Kad varēs ar telefonu norēķināties pa braucienu. Kad tur būs kaut kāds ekrānā, kaut kas tur uzspied pogu, un tu esi norēķinājies pa braucienu. Nu, ar telefonu nofučēt to QR kodu vai vienkārši telefonu pieliec, un es īsti nesapratu, vai tā ir kaut kāda jauna tehnoloģija, bet viņi teica, ka ar nodokļu sistēmā inovācija būs uz to, ka kaut kādā veidā tavi pirkumi atskaitīsies telefonā, ka tā būs tava kaut kāda automatizētā grāmatvedība. Es īsti nezinu, vai tas nozīmē to, ka visi tavi pirkumi, ko tu jebkad pērc, telefonā uzskaitīsies un padosies tālāk uz to ieņēmumu dienestu vai kādu būs. Bet kādā ziņā viena no tām domām man bija, es īsti nesapratu, viņi arī īsti nesapratu, vai ar telefonu tu norēķinies, vai telefons ir pieejūgts kaut kādā kasas aparātam, ja tu ar karti norēķinies, tad telefons dabūna tos datus uzreiz, nu, tos mobilais telefons un uzreiz tam ieņēmu dienestam paziņo, nu, par tavu pirkumiem. Nu, viņš kaut kādā veidā sajūgts, tur kaut kādā tie kasas aparāti, es nezinu. Es tiešām nezinu, kā viņi tehniski darbojās, bet sapratu, es tā kā bišķiņ tālākā nākotnē, 3 gadu un varbūt bišķiņ vairāk. Bet tuvākajā, man patīk tās ļoti daudzās inovācijas, par kurām runāju, tas, kad tehnoloģiskās inovācijas, un es biju gaidījis, ka būs kaut kas par bitcoiniem, bet nekas par bitcoiniem nebija. Nu, vismaz tāpēc, ka es bišķiņ par bitcoiniem interesējies, esmu sācis interesēties. Un tur nekas nebija par bitcoiniem, bet bija
par tehnoloģiskām inovācijām kā tādām, nu viens plus, nu viņi man patīk, kā viņi teica, ka latviešiem ir 1970. Gada. Es viņi gribēja teikt 1970, tas nozīmē 1970. Gada, bet tie vārdi paspruk 97. Nu nē, tas ir 1970. Es vai vienkārši vārdi nezināju, kas. Kad 70. Gadā mūsu valsts iekārta tagad atgādina 70. Gadu, nu viņi neteica birokrātiju, bet tādu atpalikušo sistēmu. Sainis pēc tam teica, ka nu, tas bija izmaka diezgan trāpīgi, ka 70. Gados birokrāti bija ārkārtas kādi. Tad tas tā kā bišķiņ tā kā salīmē, jo viņi teica, ka nu, principā arī tas ir viens no iemesliem, kāpēc nu, jūs tajā sabiedrībā ir tās grūtības, ir tikai tāpēc, ka sabiedrības iekārta, kas ir esošā, viņa nevienam nekalpo, viņa nekalpo vispār sabiedrībai, viņa ir ārkārtīgi veca un pārmaiņas tajā notiek ļoti lēni, nekas vispār faktiski neiet uz priekšu, faktiski atmirst, lēnām viss tas atmirst. Un tad bija par tehnoloģiskām inovācijām, kas nāk no ārzemēm iekšā, nu, kur, teiksim, kā piemērs ārzem valstis tiek ņemtas, nu, viņi tur tā kā minēja Igauniju, Japānu, Ameriku, nu, droši vien vēl kaut kāds valsts, kas vēl vairāk attīstītāks ir, kad viņi ļoti liek iekšā tehniskās inovācijas. Viņi teica, nākošo gadu laikā, 25. gadā, ir ļoti daudz šīs tehnoloģiskās inovācijas, ko viņi redzēja, ka Nu, no vienas puses mēs varam teikt, tas ir tikai negatīva puse, nu, ārpats var tehnoloģijas kontrolē mūsu sabiedrību, bet viņi to redzēja tomēr arī vairāk daļu kā pozitīvu pusi, kad, nu, piemēram, kad viņi minēja to sīkumu, tur nopirkt kino, teātrī, biļeti, tas notiek tā, tev ir, teiksim, es tikai savu priekšstatu par to dodu, es nezinu, kā precīzi tas bija, vienkārši tās bildes, ko es redzēju, nu, es pēc tām varu secināt, ka tas bija kaut kā tā, kā es tagad to skaidroju, bet es domāju, varbūt, nu, ritīgi forši pamest fabriku tie ir. Ka tas ir kaut kā tā, ka tu paņem, vai tu gribi iet uz kinīti, tu parulē uz leju to aplikāciju, ok, es gribu šito filmu, šitajā kinītī, tipa, tu uzreiz ir pirkt poga, un uzreiz tev naudu paņem nost, tev nav vajadzīgs nekas vairāk, tev viss jau ir, tu esi jau samaksājis, tev izdrukā tādu QR kodu telefona ekrānā, viss gatavs, ka tu iesi kinītī, tu vienkārši uzliksi, uz kases aprāta to QR kodu, kases aprāts noskanē, turpat nav cilvēks, kas viņu apkalpo. Tālāk, vai nu kāds tev ielēš tajā kinītī, vai kāds tev ielēš tev tajā kinītī, vai duris pašas atverās, es to neredzēju, bet kādā ziņā, ko es sapratu, kad cilvēkiem ir ārkārtīgi viegli, cilvēki ārkārtīgi ātri, ārkārtīgi tehnoloģiski inovācijas, nu tādas. Tās tehnoloģiskās inovācijas, viņas palīdz vairākos nolikos, tur bija arī par kaut ko bija, labi, man liekas bija par to sabiedrisko transportu, bet tur bija vairāk tas stāsts par to, ka šāda veida mazās lietiņas, viņas aizvien sakrājās, aizvien vairāk un vairāk, cilvēkiem veidojas daudz vairāk brīvā laika, jo pirmkārt cilvēki, nu, kas strādāja pie kases, viņiem vairs tur nav jāstrādā, viņi var darīt citas lietas. Sabiedrības labā citas lietas. Cilvēki, kas apkalpošanas sfērā darbojās, viņi vairāk nav vajadzīgi. Tie cilvēki var darīt citas lietas, viņi brīvi, viņi var darīt citas lietas, viņiem nav jāiet uz darbu, kas ir smags, grūts un tamlīdzīgs, visus to dara tehnoloģijas cilvēku vietā. Un to es sapratu, ka sabiedrība, kad atšuknās jau, ka šitā ir baigi labā lieta, ka šitā lieta baigi rulē tomēr, ka sabiedrībā ļoti daudz cilvēki sāk veidot savas tehnoloģiskās inovācijas, un viņas daudz ātrāk, daudz lielākiem soļiem iet uz priekšu, un kas tālāk notiekās pirmkārt sabiedrība kļūst par daudz brīvāku, daudz, nu teiksim, vienkāršāk sakot, veselīgāku, gan enerģētiski, gan nu, kad tev ir brīvs laiks, vairāk tu var pievērsties vairāk garīgumam, tu pievērsties vairāk tādām lietām kā jogām, kā pastaigai un tamlīdzīgi. Kad visa sabiedrība kļūst vairāk tāda, tas ir ļoti liels bonus, jo no tā ir nākošais posms, kad cilvēkiem tā nauda īstenībā nav tik vairāk vajadzīga, kad tā nav pēc naudas, nav tik liels vajadzība vai tieksma vai skriešana, viņi vairāk ir tā kā brīvi, un tās jaunās tehnoloģiskās inovācijas, kas tad sāk veidoties, viņas sāk aizstāt arī pārvaldīšanas struktūru, nu kā valsts iekārtu, kā bankas sistēmu, viņi sāk aizstāt pilnībā to, pilnībā tas tiek aizstāts. Un tajā gadījumā, kas notiekās, kad šī te valsts iekārta, viņa sāk palikt par sadrumstalotu. Kā viņas sauc, tehnoloģiski pārvaldītu. Tas, principā, tā nav tehnoloģija, tā ir informatīvā tehnoloģija, kad sadrumstot informācijas pārvaldītu, informatīvā lauka pārvaldītu.
Tas nozīmē, ka viņa ir decentralizēta, ka nav viens pārvaldnieks sabiedrībā. Tas nozīmē to, ka cilvēki veidojas tādās mazās grupās, nu, teiksim, mazās partijas, piemēram, vai teiksim, mazās iekārtas, vai piemēram, kaut kāda grupa saprot, ka mēs vispār atdalāmies no sabiedrības sistēmas kā tādas, mēs varam pilnībā brīvi pastāvēt, balsoties uz savu sabiedrību, uz savu iekārtu. Nu, kad mūsu pilnībā, mēs esam pilnībā pašpietiekami sabiedrībā, ka mēs varam pilnībā izolēties no sabiedrības. Un tas viss vienkārši sāk sadalīties visādās tās mazās frakcijās, un cilvēki sāk kļūt par tādiem, tā kā... Vienkāršāk sakot, viss pārvalda tehnoloģija, bet pārvalda tāda ideālisms, ideoloģijas sāk visādas jaunas veidoties, kad nu, mēs varam dzīvot savādāk, mēs varam būt savādāk, mēs varam darīt savādāk, mēs varam... Un mēs tiešām to varam, nevis mēs domājam, ka mēs varam arī, un mēs esam arī savādāk. Mums nav vajadzīga viss tā atžgārnā sistēma, jo, piemēram, nu, ja, nu, piemēram, pa lielam, man liekas, mēs visu lielāko nodokļu naudu, ko mēs maksājam, mēs samaksājam pat ceļa remontiem. Un nu, droši vēl kaut kādiem tur sviestiem, kas vispār, nu, teiksim, tā kā saka, valstī ir bezmaksas medicīna, bet tur nekāpēk no bezmaksas medicīnas vispārībā nav. Es pat nezinu, kas tur tiek uzturēts no tiem visiem līdzekļiem. No, un tas sanāk, nu, tā kā ļoti, ļoti neefektīva, bulgāra, barbaru kaut kāda pārvaldīšanas iekārta. Nu, tā ir ļoti neefektīva, novecojusi, atmirusi, nedarbīga, spējīga, viņa nedarbojas sabiedrības vajadzībās, un cilvēki to ļoti labi zina. Bet tad, kad ir tā tehnoloģiskā inovācijas, tā ēra sākusies, tas būs kaut kāds 22. 25. Gads, tas plaukuma laiks, kad viņi tādi, mēs taču varam arī šo sistēmu pārbūvēt uz informatīviem tīkliem balstītu, kad medicīnas iekārta pārvalda datortehnoloģijas, kuras nav piekrāpjamas, datortehnoloģijas, kuras nav apkāršamas, datortehnoloģijas, kuras nav kontrolējamas, viņas var vienkārši visu godīgi un taisnīgi izrēķināt. Viņas, un datortehnikas nemelo, jo, piemēram, kaut vai, es, piemēram, tagad vispār beglabā domas, tagad iebrauc, ka, piemēram, tā pati sfēra kā bitkoini, piemēram, cik es zinu, viņi ir, nu, es nezinu, vai viņi ir, bet, nu, tie ir tehniski, programmēšana var uztaisīt tādu, ka neviens viņu nespēja kontrolēt, kad viņi ir atvērtā programmēšanas tips, viņi pastāv uz kaut kādiem matemātiskiem algoritmiem, kaut kādu Fibonacci, tur viss ar visu ir saistīts, tur viss ar visu tiek salīdzināts, nu, piemēram, nu, normāli gadās tā, ja tu gribi uzlauzt kādu databāzi, tu ielauzies databāzē, izmaini savā konta daudzumā vai savā tajā nodokļu naudu uz nuli vai uz miljonus, un tu kroči, tev pēc tam ir miljonus, vai ne? Bet tā datoru salīdzināšanas tehnoloģija darbojas tā, kad ir NTS serveri, miljoniem serveri sadalīti. Un, ja tu uzlauzi vienu serveri, tu ieraksti, es gribu savu $1,000,000 kontā, ieraksti miljonus, un visi serveri salīdzina uzreiz un saka, šitas dats nav pareizi dzeša viņa ārā, tāpēc, kad visos pārējos serveros ir šitā, un viņi čik salīdzina. Ja tu gribi apdēt to visu serveru, tev jāaiziet cauri kaut kādam ķēdes algoritmam. Nu, tas ir uzrakstīts ar programmatūru, tā ir vienkārši matemātika. Un neviens viņu nevar uzlauzt, viņi ir uztaisīti, tad pats radītājs viņu nevar uzlauzt. Un līdzīgi es tagad taisu mājaslapā, es taisu vienu tagad mājaslapu, kur es ļoti domāju par drošību, un tad tur ir tā, nu, tīri tehniski, zin kā ir tā, kad lietotāji, nu, ja kāds, piemēram, uzlauž datubāzi, viņš var nospērt paroles vai e-pastas, piemēram. Un principā, nu, pa lielam jēgnā tā nekāda nav, ja nu vienīgi tev kaut kādā PayPalā vai kur ir tieši tāds pats e-pasts un tieši tāda pati parole, un tad uzraksts vienkārši programmu, kas min tās paroles PayPalā, piemēram. Un tad tā kā dabū, nu, tos, nu, pa lielam, nu, tādu varbūt ir jēga, varbūt e-pasts var dabūt, lai var spamus sūtīt uz taviem e-pastiem, nu, un visu kaut ko tādu. Bet tad, nu, principā, no programmētāja viedokļa viņam ir pieeja tiem gan parolēm, gan e-pastiem, bet es domāju, bet pret uzlaušanu, lai būtu 100% droši, tad vajadzētu uztaisīt tā, kad, ja pat uzlaužu datu bāzes, tad nevienu e-pastu, nevienu paroli nedabūnu. Un tad ir speciāli algoritmi, ja izstrādāti, kur paroles tiek hašotas, un neviens viņas nezina. Piemēram, tu ej mājaslapā iekšā, kur ir HTTPS certifikāts, tas nozīmē to, ka, nu, viņš tiek enkodēts, visu, ko tu sūti un sazinies ar kādu mājaslapu, neviens nevar notvert. Nu, gan jau, ka var kaut kāds supermilitāristi, bet, nu, principā, ļoti, ļoti, nu, varbūt 99% nevar uztvert vispār, ar ko tu sazinies pat tavs internetu providers, nezinu, ko tu tur dari. Viņš varbūt redz, kurā mājaslapā tu ej, bet neko neredz, neko tu raksti, nekāds vēstules raksti, bet, kad ir HTTPS certifikāts, kas tā kā super bināros kodos paslēp to, ko tu raksti. Nu, es zinu, ka kāds datortehnikas vairāk varētu pastāstīt, bet es tikai to principu.
Un tad sanāk, ka tu paroli ievadi, tu ievadi viņu tajā logā, pirmkārt neviens neredz savu paroli, bet otrkārt, ja tu sūti viņu pāri internetam, tad kāds var noklausīties to paroli, nu vienkārši ar lidostās vai kur caur router vai caur providers tev kāds vai mājās tev, nu nezinu, kāds ir internetā, slēdzās klāt arī, nu ķipa, nu var noklausīties to. Man pat viens draugs no Norvēģijas stāstīja, kā to var dabūt, viņi pat stundās deva klasbiedriem uzdevumus uzlaust vietējo tīklu, nu uzskakot, tā kā tas nav tāds, tas, ja to mācas skolās, tad es nedomāju, ka tā ir baigā problēma ar bišķiņu lielākā skeilā to visu uzlaust. Nu vot, un tad principā, ja tev ir tas HTTPS certifikāts, tad tā kā tā drošība ir, nu, teiksim, nu, ja tu vienīgi kaut ko slēp, tad, nu, principā, ja tu gribi kaut ko paslēpt, vai neredz kāds, tad tā drošība ir augstākā līmenī. Līdz ar to, ja servers ar serveru sazinās ar HTTPS certifikātu, tad, nu, īsti viņš nav tā kā pārturams, uzlaužams un tamlīdzīgi. Nu, droši vien, ka ir, bet, nu, tīri tehniski viņš nav, teorētiski viņš nav. Nu, auto, un tad ir nākošais, kad, piemēram, tā kā, ja tavas paroles tiek saglabātas tajā serverī, nu, tajā mājaslapas serverī vai tajā bankas sistēmā, kur, tad reiķinies ar to, ja tur, teiksim, strādā 100 cilvēki, tad kāds noteikti grib uzlauzt kaut ko, nospert kaut ko un tamlīdzīgi. Tu nevien no hakariem, bet arī no iekšējiem darbiniekiem tu vajadzētu to visu slēpt. Un tad viens no veidiem, kā to slēpt, ir taisīt šito hašotās paroles. Un tad sanāk, nu, ko es gribēju teikt ar šito visu stāstu, kad es tās sistēmas integrēju, un tad ir tā, bāds, bet baigi interesanti, sanāk, ka principā ne arī es varu uzlauzt tās paroles, jo tie ir tehniski, sanāk, ka tu, es principāt, radīju to kodu. Nu, protams, es viņu varu pielāgot, kā viņš interesā, nu, bet, nu, principā, tīri tehniski šitādu skriptu izmantojot, arī es viņu nevaru uzlauzt, nu, to kodu, jo serveris visu zina, viņš uztais kaut kādu matemātisku algoritmu, kas ir nenormāli garš, kur nevar uzlauzt, nu, principā, un tad ir tā, nu, jā, nu, interesanti, un tad sanāk tā, nu, tīri tehniski, kā tas darbojās, ir lietotājs ierakst paralēli mājaslapā, tas skripts ģenerē kaut kādu unikālu virkni ar kaut kādiem burtiem, cipariem, kas saglabājas viņu paroli laukā iekšā. Savukārt, nu, tie ir tehniski, ka es varētu atkodēt atpakaļ to virkni, lai iegūtu to paroli, bet es to nevaru izdarīt, jo viņi ir savādāk, viņi ir sasaistīti savādāk. Tas ir algoritms, un katreiz, kad lietotājs ienāk mājaslapā, viņš ierakstīs atkal savu paroli, aizsūtīs uz serveri, serveris ņems to paroli un to uzģenerēto kodu, un salīdzinās, vai viņi sakrīt. Nozīmē to, ka viņš to paroli vēl dekodēs citā virknē, un tad tas kods, kas ir uztaisīts, salīdzinās to citu virkni no tās paroles, kas ir iegūta, un iegūst trešo virkni, un ja tas ir pareizs, un ja tas sakrīt, tad tikai ielaidīs iekšā mājaslapā. Līdz ar to es nevaru to virkni atrisināt, ja man nav tā pati parole. Nu, es viņu nevaru atrisināt to virkni. Un tas liekas baigi interesanti, tas liekas tā. Un tas sanāk, principā visas tās datora tehnoloģijas var uztaisīt šādi. Visas tās infrastruktūras sabiedrības sistēmas var pēc tādiem principiem uztaisīt. Kur nav pārvaldnieks, kur viss ir uzrakstīts pēc algoritmiem, kad vienkārši cilvēki nonāk pie secinājuma, kā tam vajadzētu darboties, un tā tas darbojās. Un tad tur nav pārvaldnieks, tur nav kārtība, tur nav pārvaldnieks, tur viss algoritms ir uztaisīts. Teiksim, ja nauda paliek pāri izmaksāt kādam tur sabiedrībai, ja nauda ir tik daudz, cik viņa vajag, piemēram, vai, nu, vienalga, tur viss var uztaisīt, nu, liekas, tas tā, nu, tā, nu, tā channeling puses likās, ka, nu, tā nākotne, tad tomēr ir vēl joprojām, tikai tagad sasniegs kaut kādu tehnoloģisko inovāciju ēru 2025. Gads, tad tas ir. Nu, ot, un tad es, nu, absolūti redzot tagad to salikumu kopā ar savu redzējumu, nu, tā, ko tie channeling padeva, daudz domā, nu, kas tad notiksies ar tām digitālām valūtām, un tad balsoties uz šo principu, kas ir tehnoloģijas, es nezinu, kas notiksies ar tām digitālām valūtām, kas tagad ir, bet es to redzu pilnībā tagad skaidri, kad visas vecās pārvaldošās iekārtas vienkārši šī tehnoloģija priekšrocība pusē, ko veido neintrāls sabiedrība, kā tu esi un jebkurš cits cilvēks, ka šīs te tehnoloģijas vienkārši sagraus esošās iekārtas, ka tas būs tā kā tehnoloģija, būs tā kā tas trojas zirgs, nu, kas visu sagraus, nu, vai pārmainīs uz jaunu kaut ko. Un es to redzu, kā pagaidām, kā ļoti tādu pozitīvu notikumu. Es te īstenībā baigā sajūsmā bija pēc tā channelinga nākotnes, gribās vēl paturpināt video. Es te, nu, kā tur bija pēc tām tehnoloģijām, man baigi patikās tie piemērs. Viens bija, labi, to mošu, ko es pats izdomāju beigās, es jau neatceros, ka tas bija channelingā, vai es pats pēc tam to izdomāju. To nav nozīmes, bet kādā ziņā tā ideja tāpat nāca no tā channelinga. Un tā ideja bija tāda, kad
par tām tehnoloģijām. Viņi teica, ka 2025. Gadā noteikti tāda baigā tehnoloģija izraušanās, kas liekas, no vienas puses tagad es tādu laišu informāciju cauri, es tādu informāciju nenovērtē, bet tagad liekas, bāc, bet tas ir loģiski. Un tad nākošie tie paņēmieni, kas tur bija, man baigi patikās, kad nākotnē tādā apkalpojošais personāls vispār kā tāds nav vairāk. Nu, viņš vienkārši neeksistē. Apkalpojošās sfēras, tur bija pa kinīti, viņi runāja, ka nav vienkārši vairāk kasieres, sapratu, tas ļoti tuvā nākotnē, bet nav tādas sfēras vairāk kā pārdevēji, kasieri, šoferi. Labi, šoferi neteica viņu, to es izdomāju. Bet, kādā ziņā, tas, kas bija točno redzams, kad vispār no tās sajūtas, kas nāk cauri, ka nākotnē nav vairāk neviens tas apkalpojošā sfēra. Nu, tu to apkalpo. Nu, protams, ir kaut kādi, bet, es saprotu, 30% vispār no sfēras, kas cilvēkiem ir nodarbināti, ir apkalpojošā sfēra, ka tāda vispār nepastāv vairāk. Un tas man likās, wow, baigi interesanti, kā tas ir. Un tad tur bija, es domāju, piemērs pēc tam pats mājās, es domāju, bauc, kā tas varētu būt. Nu, tad es domāju, bet tas taču ir ļoti reāli pa tagad izdarām. Piemēram, es visu laiku esmu gribējis meditāciju telpas. Un, pārstrāju, es visu laiku esmu atturējies, jo diezgan dārgs tās izmaksas ir. Un galvenais uz to faktoru tādu, ka plus minus 600-800 ērki. Tāda normālas telpas ar komunāliem visu īri. Un vēl viens mīnus tam visam ir, kad visu caur gadu tev tās telpas ir jāīrē. Un, es nevaru visu caur gadu izīrēt telpas, piemēram, kaut vai tagad, kad es kaut kāds 3 mēneši esmu off, es nevaru maksāt par tām telpām. Es pat negribētu maksāt par viņām 800 ērīgs. Bet es domāju, bet īstenībā ir cilvēki, kuriem arī vajag telpas, un tie cilvēki diezgan daudz ir, kuriem tur seminārs vajag, viskādas tur pārējās lietas. Un tad es domāju, bet īstenībā pat tagad jau varētu uztaisīt, kad visu to pieteikšanos uz telpām izīrē, telpas kontrolē programma. Es uzrakstīju, teiksim, programmu, kur var pieteikties, paskatīties kalendāru, izvēlēties datumu, online samaksāt par tām telpām, un tad tā mājaslapa iedod to PIN kodu, pie durvīm PIN kods katru reizi no jauna ģenerējās, kad tu piesaki telpu uz kaut kādu konkrēto laiku cits PIN kods, un cilvēki paši ietur. Un galvenais pēc tam jāsako, pēc tam, protams, visiem jāsarunā, lai viņi sakopa vai reizi vakarā kaut kādu apkopē atnāk, visu satīra, bet principā pazūda tāda lieta, kā vajadzība pret šitā, kā viņi sauc, uzrauga, tad grāmatvedes nodokļu maksātājs, ja tu bitkoinās varētu pieņemt naudu. Un tad sanāk pazūda visa tā, vienkārši visa tā liela apkalpošanas sfēra vienkārši izgaist, viņa vienkārši pazūda. Un tad tā nākošā doma bija arī, ko tie čoki teica, bet viņi tik un tā redz tehnoloģisko bumu, kas būs pavisam drīz jau. Un sarbūt, tagad mēs tikai esam tādā mazā kripatiņā no tā buma, ka viņš būs ekspansīvs, viņš būs vienkārši uzsprāks. Kad tas bums sāksies, tad, kad cilvēki piefiksēs, ka tiešām tās tehnoloģijas nenormāli kalpo, jo arī, piemēram, varbūt sākumā mums likās, varbūt man pirms 5 gadiem likās, kad uztaisīt kaut kādu elektronisku vērķi baigi grūti, bet tagad, kad lielākā daļa cilvēki paši jau māk programēt, vismaz daudz cilvēku un apkārt jau es zinu, kas programē, ka viņi tā nav problēma uztaisīt. To YouTube, Google ir ļoti daudz instrukcijas, kā to uztaisīt, tā vispār nav problēma kaut ko tādu uztaisīt. Un līdz ar to, ko es gribēju teikt, ka cilvēki, ka redz, ka tās sistēmas darbojās, viņi tādi bāc, bet mēs taču varam paši uzprogrammēt kaut ko tādu, mēs varam paši uztaisīt savu blockchainu. Ko tas nozīmē, blockchains ir, labi, kā viņš katrs saprot, bet principā tā ir tā kā ķēdes virknē, tā kā, es atceros, no cipīšiem ir bijuši tehnoloģijas, es nesapratu, kā viņas darbojās, bet kādā ziņā tā tehnoloģija apmēram bija tāda, kad viena šūna satura informāciju no visa, kas ir. Un viens maziņš pikselīts šajā visā trīsdimensiskajā telpā, kas ir savienots ar ikvienu citu pikselītu. Un tas ir kaut kas līdzīgs kā blockchain tehnoloģija. Viņai ir algoritms, ar ko viņi ir savienot kaut kāds garš virkni ar kodu, algoritms, ar ko viņš pats satura informāciju kaut garu kodu, un algoritms, ar ko viņš ir savienots atkal kaut garu kodu. Un viens piksels ar otru ir tāda ekspansīvā veidā savienojies vienkārši. Un ja tu izmaini vienu pikseli, viņš uzreiz atnāk atpakaļ, jo iepriekšējais piksels vai tuvākie blakus pikseli redz, kad viņš ir izmainījies, viņš apmaina atpakaļ viņu, jo viņam vajadzēja būt šādam. Pēc šitā visa algoritma, līdz ar to, ja tu gribi izmainīt kaut ko tajā kodā, tu nevar izmainīt, tev jāizmaina uzreiz viss, bet uzreiz viss tu nevar izmainīt, jo viss kods uzreiz atpakaļ pielāgosies pie tā, kā viņš ir bijis. Un līdzīgi arī tas bija kaut kad nesen, es domāju par to,
par, es uzīmēju veselu tādu ģeometrisku grāmatiņu, nu, es nezinu, ģeometrisku simbolus, kur bija vienkārši ar matemātiskiem cipariem, kad kā visums ir apmēram radīts, vienkārši ar matemātiku. Nu, šiem tas kaut kas līdzīgs Fibonacci ir, es nezinu, kas īsti tā precīzi tas Fibonacci ir, nu, drīzāk es zinu, kas viņš ir, bet es nezinu, kā viņš īsti precīzi tur traktējās, nu, tajā visā visuma izveidēja, tam līdzīgi. Grāzņā, tā, es domāju, mošu to matemātisko ģeometrijas, mošu kaut kad parādīšu, bet grāzņā, ko tas nozīmē to, ja tev pilnībā viss visums noārdās, bet paliek pāri tikai virknīte, ar kaut kādiem cipariem, nu, piemēram, tur 50 miljoni, piemēram, tur virkne cipari pēc kārtas, tā kā sēkla tā varētu būt, tad visuma tajā matricā, kas ir palikusi pār tajā sakrālā ģeometrijas principā, kas algoritmus ir ļoti vienkārši ieliekot to sēklu, viss visums atkal no jauna pārbūvējās un uzbūvējās atkal no jauna. Jo viņam, viņš vienkārši izpilda to ciparu virknes matricu, viņš atjaunojās. Vienkārši ir virkne cipariem, kur uzliekot virsū šai sēklai, tā sēkla darbojas pēc algoritma, nu, piemēram, to saskait, rodas vēl viens skaidrs, to, vēl viens skaidrs, to, un viņš vienkārši pārbūvē, atbūvē, viss jā, un līdzīgi tās blockchain tehnoloģijas, cik es tā saprotu. Un tad tas, pat tā, nu, es pabeigšu ātri, jā, tev strādāt, programēt, nevaru sagadīt ar sajūsmu, un tad tie, tad tās, piemēram, infrastruktūras cilvēku uztais to blockchain tehnoloģiju, piemēram, viņi tā, jau, bet mēs taču varam slimnīcu aizstāt uz blockchain tehnoloģijas principa. Tas ir kā, nu slimnīca vienmēr zina savus izdevumus, slimnīca vienmēr zina savus ienākumus. Mēs varam uztaisīt autonomu, atvērtā tipa slimnīcu, kur ir pārvaldīta tikai no tehnoloģijām. Tas ir kā, tas ir tā, kad visi pacienti nāk uz uzskaiti ar telefonu, piemēram, visi pacienti norēķinās ar telefonu. Un slimnīcā visu laiku notiek programma visu izrēķina, cik pa elektrību jāsamaksā, visu laiku precīzi uzskaita ir. Visu programmu visu ļoti precīzi visu laiku izdara, visu ļoti precīzi. Un viņi ļoti precīzi var izrēķināt visu. Darbinieki, protams, tur varbūt nekāda nav. Tā es atceros, ka bija tas Enrico Channelings par nākotnes medicīnu. Kaut kādos tur, neatceros, kuros tur gados, kad slimnīcā darbinieki vispār kā tāda nav. Un neviens mediķis nezina pa medicīnu neko. Ir, viņi zina tikai, kā darboties ar iekārtām, kas pārzina medicīnu. Nu, protams, ka zina, ka medicīna kaut kāda daļa zina, bet principā viņi pārzina iekārtas un iekārtas visu dar cilvēku vietās. Un tad ir tā, ka, bet īstenībā, nu, piemēram, asins spiedienu nomērīt, tur kaut kādas asins ainas uzanalizēt, tur jau tā tehnoloģija visa ir, nu, tā visa lielā tehnoloģija tur jau atrodas iekšā. Cilvēkiem tikai jāpiesakās, viņi atverās kabinets, viņi iet kabinetā, viņi uzliek tur analīzes, uzspiež kaut kāds pokš uz ekrāna, kuriem priekšā rakstīts, kas jāspiež. Noanalizē viņa analīze, balsoties uz datorprogrammas visu to datu bāzi, viņiem izmet ārā sarakstu un varbūtības, kas viņiem varētu būt, ieteikums, kas viņiem jādara, varbūt kaut kāds potes, kur varbūt kāds mediķis iedod, bet principā visu dara Tikai roboti, tikai datortehnoloģija. Un visas cenas, viss ir tikai datorprogramma, kas atsedz visus izdevumus, neko vairāk. Un cenāk, protams, slimnīca ir 10 reizes lētāka, 10 reizes efektīvāka. Un nav vispār neviens apkalpojušais personāls. Un tu liekas, nu dā, tas taču ir pat vēl vairāk nekā reāli. Un tad, kad tie cilvēki redz, ka tiešām tās tehnoloģijas tā var strādāt, tad viņi apsēžās tā, šitā rokas, un... Tas atceros, ka bija 2148. Gads, cilvēki vispār neko nedara, tas vienā channelingā, vispār neko nedara. Viņi vienkārši lafālaiži, jo visu dara datori un kompjūteri un vispārējais. Jā, un tad tā galvenā doma. Tad Enrico saka, nu, kad principā viņi redz to gan kā pozitīvi, gan kā arī negatīvi iezīmi, jo piemēram, nu, ne jau viņi paši, bet viņi redz no cilvēku domāšanas, ka tas varētu būt gan pozitīvi, gan negatīvi iezīmi, jo... Negatīvi tādā ziņā, kad visu pārvalda datori, un ja kāds ir biznesa cilvēks riktīgi advancēts, viņš pārvalda visus datorus, un principā, kas noteikās, nu, kādam pieder vēl vairāk vara, viņš saka, nu jā, bet no otras puses cilvēkiem ir daudz vairāk brīvais laiks, viņi brīvāki, viņi var vairāk pievērsties sev garīgumam un kaut ko jaunu radīt un veidot, tas tā kā, tas atcer to plusu un mīnusu. Bet trešais plus, ko viņi tomēr redz kā plusu, ir, ja pat ir tie nabadzīgie cilvēki, viņi brauks projām no pilsētām, brauks uz komunām, brauks uz siltajām zemēm, viņi brauks apdzīvot tos apgabalus, kas ir bijuši pamesti, un cilvēku mariem, masām vienkārši tur arī satiksies, tie tādi, kas arī mūk no tā projām visam. Un viņi sāks veidot lauksaimniecības, viņi sāks veidot savas pilnībā patstāvīgas iekārtas, jo galvenokārt tāpēc, kad tehnoloģiskais backgrounds viņiem ir, viņi var pilnībā
izveidot jaunas pilsētas, viņi var pilnībā atjaunot visu, viņi var pilnībā, nu, piemēram, traktori ir, mašīnas ir, elektrība ir, patstāvība ir, viņi var pilnībā ātri un viegli kļūt pilnībā independent, nu, neatkarīgi no visas apkārtējās vidas. Un viņi var izveidot pilnībā bez finanšu sistēmu ļoti ātri un ļoti strauji dodoties tajos virzienos. Un līdz ar to viņi redz to vēl vien kā pozitīvu ziņu, jā, tā alkatīgā naudas sistēma, viņi brūk kopā, nu, kad viņa, nu, ja, teiksim, ja tas paliek, ķipa, kad viens pārvalda visu dators un viņi tas viss tagad sev to naudu savāc, kad cilvēki redzēs un viņi mūks projām ar tām sistēmām, jo viņiem ir visas spējas, iespējas, jo cilvēki paši var kļūt pilnībā patstāvīgi doties projām un līdz ar to tā alkatība arī nu, ar laiku samazinās, jo nav vairāk tik daudz cilvēku pieprasījums pēc tā visa, nu, kad nu, tā alkatība kā tāda mazinās. Nu, tas bija viss, ko es gribēju pateikt šajā video. Paldies par klausīšanos un lai jums izdevusies diena. Vakars vai nakts vai rīts. Man ir faktiski rīts. Pastīšos, cik tagad ir man laiks. Jāiet programmēt, jāiet strādāt 12.22. Nu tā, labi, atā. Nu tā, labi, atā.